pat vistrakākajā situācijā ir izeja. Un ja šķiet, ka aizslēgtas visas durvis, vēl taču paliek loks. Dzīvē man bija laiks, kad labāk gribējās nomirt, nevis dzīvot. Par savām jaunības kļūdām ir jāmaksā, bet tās vēl nav beigas. Dievs man atvēra logu un dāvāja jaunus spārnus, lai mācos atkal lidot. Viss ir iespējams, tikai tici, ceri un mīli. Dievs ir ar tevi arī tad, kad tu to nejūti. Es to zinu droši. Laura. Šādi vārdi ir uz grāmatas pēdējā vāka. Lasīsim 19. Fragmentu no Lauras Niedras dzīves stāsta, vai baltajiem zirgiem jāpaliek sapniem. Laura zina, ka palīdzību no vīra viņa var negaidīt. Tomēr ir jomas, kurās meitene nejūtas droša, tāpēc ir jāriskē lūgt Gatim. Jau vairākus mēnešus virtuvē uz galda stāv un traucē nepielikts sienas skapītis. Sienā jāieurb tikai divi caurumi. Varbūt tas vīram nebūtu par apgrūtinājumu. Un Laura izsaka savu lūgumu. Reakcija ir atbaidoša. Labāk meitene nebūtu teikusi neko. Gati sāk aurot kā negudrs un kliedz, atkārtojot neskaitāmas reizes. Kas tev maksā, lai tu mani kaitinātu? Kas tev maksā, lai tu mani kaitinātu? Laura aiziet uz otru istabu un noklust. Jo turpināt sarunu šobrīd nav jēgas. Meitene nesaprot, kā cilvēkam vispār var ienākt prātā doma, ka viņai kāds maksā, lai viņa kaitinātu vīru. Gatis laikam ir nojūdzies uz šīm naudas lietām, jo kā tikai kaut kas notiek, viņš domā, ka kāds par to ir samaksājis. Pat Jančuka skolotājām kāds esot samaksājis, lai liekot viņam sliktas atzīmes. Jā, Jānim skolā iet patiešām grūti, un lai kā meitene censtos Jānim palīdzēt, sekmes puisim arvien pasliktinās. Dažreiz Lauras pacietības mērs plīst. Meitene ar to nelepojas, bet ir gadījies arī viņai uzšaut Jānim ar siksnu vai paplūkāt matus. Tikai pēc šādas sadursmes viņi vienmēr izrunājas, un Laura lūdz piedošanu. Taču brīžiem viņa jūtas bezspēcīga, kā audzinātāja šā raudulīgā, nemierīgā zēna priekšā. Bet pāri visam, Laura vienmēr jūt mīlestību un rūpes par šo puisēnu, kuram nu jau ir 11 gadu. Viņi kopā darbojas, kopā spēlē cīkstēšanos, kopā lasa pasakas, kopā priecājas par mazajiem. Kopā viņi arī izlemj, ka varētu paši pielikt virtuves skapīti, ja tikai dabūtu urbi. Laurai gan bail no tādām mašīnām, bet Jānis apsolās ieurbt pats. Tā nu kādu dienu Laura vēlreiz saņem drosmi un lūdz, lai Gatis vismaz atved urbi no savas garāžas. Viņš vēl kaut ko noburkšķ, ka tas nesot īstais sienu urbis. Bet tomēr apsolās atvest. Paiet daudzas dienas, un katru vakaru izrādās, ka vīrs urbi atkal aizmirsis ielikt mašīnā. Protams, Laura neko nepārmet, tikai atgādina un pacietīgi gaida. Beidzot, urbis ir mājās. Un Laura ar Janci ķeras pie darba. Vienu caurumu izdodas izurbt ļoti viegli,
bet otru nevar nekā. Cik maziņš bijis, tik maziņš paliek. Neticami cieta siena. Šiet, ka jaurbi akmenī. Gan viņi cenšas sist ar naglu, gan skrubina ar nazi, nekā. Līdz vajadzīgajam dziļumam noskrubināts tikai pusceļš. Nu, ja nevar, tad nevar. Mēģinās iztikt tāpat. Jānis iesit tapiņas, iedzen nagliņas un mēģina uzmūķēt augšā nevisai vieglo plauktu. Beidzot viņiem babiem tas izdodas. Izskatās ļoti skaisti. Un Laura ir liels prieks par brīvo teritoriju virtuvē. Naktī Laura dzird savādu troksni. Viņa skrien skatīties. Jā. Viņu plaukts karājas vairs tikai uz vienas naglas. Caurums tomēr ir pārāk sekls. Rīt vajadzēs mūķēt atkal nost. Cik īsi bija šis prieks? Kad Gatis atprasa urbi, viņš atkal auro kā negudrs. Laura esot sabojājusi viņam urbi. Viņš jau sen esot teicis, ka tas nav sienu urbis. Laura tikai skumji, ka Gatis neko pats nemēģina darīt lietas labā. Vienu brīdi vīram taču bija uznākusi vēlēšanās taisīt remontu. Viņš noplēst priekšnamā un virtuvē visas tapetes un tā arī atstāja. Tagad tur izskatās drausmīgi. Laura gan noorganizēja talku Jancim un Omītei, lai vismaz nomazgātu sienas no pārpalikušajām driskām, bet izskatās vienalga drūmi. Vienu dienu Laurai iešaujas prātā, ka šausmīgāko stūri varētu izklāt ar dekoratīvu segu, un to viņa tulīt arī realizē. Uzreiz kļūst mājīgāks, pat Gatis ievēro. Jau sen Laurai briest arī ideja par grīdas krāsošanu, tikai vīru viņa nevēlas vairs tracināt. Abi ar Jančuku viņa atstiep mājās krāsu un norunā, ka nokrāsos grīdu, kamēr Gatis būs kārtējā Vācijas braucienā. Drīz vien ar lielu deksmi viņi ķeras pie darba. Atstumjot virtuvē ledusskapi, pavarš drausmīga aina. Žurku nedarbi. Tās nejaucenas, vilkušas no miskastes ārā visādas drazas un aiz leduskapja grauzušas. Laurai pat nelabi paliek to visu vēcot. Turpat zem leduskapja atklājas arī milzīga žurku alas. Nu, Laurai ar Jāns ir papildus darbs. Viņi sadauza milzīgu daudzumu stikla burku un saber alās, lai apakšīrnieces sagraizītos un viena otru apēstu. Taču otrā rītā alas ir atkal tukšas. Veikli nostrādāts. Tad Laura alām pa virsu uzliek metāla pannu, jo nekā cita piemērotāka nav. Taču arī tas žurkām nav šķērslis, jo viņām ir ejas gan tualetē, gan pieliekamajā, gan vannas istabā, kur Laura netiek klāt. Meitene ir nomocījusies ar šīm žurkām, nemitīgi slēpjot no viņām visus produktus. Reiz pāris minūšu laikā no virtuves pazuda pat vesels kukulis tikko pirktas grieztās maizes. Laura atrada šķēles izmētātas tualetē pie alas. Toreiz vīrs bija noteicis, kāpēc tu necīnies ar viņām? Nopērsindi! Meitenē gan šķita, ka tas vairāk izklausās pēc vīriešu darba. Taču Gatis atrunājās. Man tagad nav liekas naudas. Nopērts tu! Tā nu, Laura, jau neskaitāmas reizes bija pirkusi un likusi indi, bet miers nav bijis uz ilgu laiku. Tās atkal sardušās no jauna. Tikai šad un tad zem vannas atradies pa kādam smirdīgam, dūšu šķebinošam līķim.
Nu, grīda ir nokrāsota un skaisti mirdz. Laurai gan nedaudz bail no vīra reakcijas, kad viņš atgriezīsies no Vācijas. Varbūt atkal kaut ko pārpratīs. Kad atgriežas Gatis, viņš par laimi nekliedz, tikai nosaka. O, grīdu nokrāsojuši! Un tas arī viss. Labi, ka tā. Kad Gatis ir mājās, Laurai ir dubultas lodze gan bērnu pieskatīšanā, gan nerviem. Viņš vispār neskatās, ko atstājies sevis. Var atstāt virtuves aso nazi, šķēres, karštu tēju, taburetes, nemaz nedomājot, ka pa grīdu taču rāpo mazais dēlēns. Laura tikai staigā pakaļ un uzmana visus bīstamos priekšmetus. Vistrakākais ir ar ūdens sildīšanu. Gatis piemeistarojas vadam klāt divas metāla plāksnes un ar tām no rītiem bļodā uz grīdas silda ūdeni. Šādā ūdenī tikai atliek iebāzt mazu ziņkārīgu pirkstiņu. Bet Gatis nesaprot, ka jāiztaisa vannas istabas durvis. Un Laura tik skrien un uzmana. Vienu rītu Laura šausmās sastingst. Mazais Elžuks ir notupies pie bļodas un ar rociņām ņemas pa ūdeni, bet vats iesprausts kontaktā. Laurai šķiet, ka viņas sirds plīsīs redzot šo skatu, taču izskatās, ka meitiņai nekas nekaiš. Laura pieskrien un atrauj meitiņu no bļodas, tad neizpratnē sāk pētīt vadu. Nē, viss kārtībā. Ūdens silst, vats darbojas, elektrība mājās ir. Bet kas tas bija par brīnumu? Kāpēc meitiņa nedabūja strāvas triecienu? Kas tā bija par neizsakāmu dieva žēlastību un aizsardzību? Lauras sirds gavilē pateicībā, bet no prāta neiziet vēlēšanās tomēr izskaidrot šo brīnumu. Vienīgais skaidrojums, ka šajā brīdī mājā uz mirkli bija pazudusi elektrība, jo tā šeit notiek bieži. Bet tikai caur dieva žēlastību tas notika šajā konkrētajā mirklī. Cik brīnišķīgs ir Dievs! Kā viņš sargā savus bērnus! Jau 9 mēnešus Laura nav ņēmusi rokā Daniela kladīt. Un arī Elīzes. Viņai nav ne laika, ne spēka. Bet tad kādā vasaras vakarā meitenei atkal rodas vēlēšanās rakstiski iemūžināt savu mīlestību un piefiksēt dažus svarīgākos notikumus dēla dzīvē. Tāpēc viņa sameklē noputējušo kladīti un ieraksta datumu. 2002. gada 12. jūnijas. Paņemot tavu kladi, Danīt, es joprojām kaut kur dziļi dvēselē sajūtu tādu sāļo asaru saldumu. Es nesaprotu, kas tā ir par sajūtu, bet tā piepilda manu dvēseli. Es tevi mīlu tik bezgalīgi maigi, ka pat nespēju to izteikt. Tu esi viens salds, salds cukurgraudiņš manā nevisai saldajā ikdienā. Tu esi bužināms un mīlējams, bučojams un pieglaužams. Tu esi brīnišķīgs. Tu arī mani jau māki samīļot un noglāstīt, un arī Elīze tev patīk apkamt cieši, cieši. Tevi audzinot un auklējot, īpaši nekādu grūtību nav. Varbūt tāpēc, ka pagalma meitenes man daudz palīdz, ved tevi ārā, smīdina un izklaidē. Tā es varu atpūsties, aiziet uz dārzu pastrādāt. Un tad jau drīz pienāk mūsu vētrainais atkal satikšanās brīdis. Citreiz liekas, ka veselu mūžību neesmu tevi redzējusi. Vispār, jau tu tīri labprāt ej ar meitenēm ārā, pats skrien pie durvīm. Bet, ja gadās ārā nejauši satikties ar mani, tad gan tev sirsniņā kaut kas sagriežas.
tad vairs neinteresē ne suņi, ne kaķi, ne mašīnas. Tad vajag tikai mammu, sirdsmīļo un vienīgo mammu, un asaru plūdi tad ir vareni. Protams, ka nespēju tevi tādu atstāt. Šodien pat ņēmu kukaragā un aulēkšojām abi uz dārzu. Pie dārza nolikos zālītē garšļaukus kā beigta, tevi smaguci atstiepusi. Bet tu laikam satraucies, ka mamma tā guļ, sāki raudāt. Zini, Dančuk, precīzi no gada vecuma, tu vairs neprasi pa naktīm pudeli. Tas ir sasniegums, jo es biju tā nomocījusies, jaucot tev maisījumu pusnakts melnumā. Nu, tu noguli visu nakti saldā miedziņā līdz pat 8-9. No gada vecuma tu arī sāki daudz stabilāk tipināt un ļoti ātri noslīpēji šo prasmi uz teicami. Tu ļoti daudz runā un izmanto visādas intonācijas, tikai žēl, ka pagaidām svešu valodā. Ļoti sen tu saki tikai divus vārdus – mamma un attā. Pirms dažām dienām tu rādīji uz lampu un teici papa, bet vēl brīnumaināk no tavas mutes izskanēja vārds lācis, vairākas reizes no vietas. Tagad gan tu vairs neesi to atkārtojis. Vakar tev mācīju teikt tētis, un tu teici tēte, bet šodien tu vairs negribi teikt tēte. Šodien tu runāji tikai un vienīgi zīdaiņu dialektā. Dančuk, tu esi mans saldumiņš. Un mans siltumiņš, mans smaidošais, pūkainais mīļumiņš, mana saulīte. Kad Laura raksta, viņa izjūt dubult lielu siltumu pret savu dēlu. Neizsakām un mīļu siltumu. Siltumu, kas viņai palīdz izturēt. Pēc pāris dienām viņiem pienāk vēstule. Gatim jāierodas pagastā. Iemesls? Milzīgie parādi par dzīvokli. Laura skatās uz šo trīsciparu skaitli un netic savām acīm. Viņai pat prātā nekad nebija nācis, ka Gatis it nemaz nemaksā par dzīvokli. Laurai no šīs lapeles pilnīgi paliek slikti. Un vēl jo sliktāk tāpēc, ka Gatis atkal ir Vācijā. Bet ierašanās pagastā ir obligāta. Laura trīcošu sirdi ver pagastmājas durvis. Meitenei ir tāda sajūta, it kā viņa ierastos uz tiesu. Bet tā jau arī ir. Laura sēž veselas komisijas priekšā un jūtas kā pēdējā pārkāpēja. Viņa atbild pazemīgi un atklāt. Un lūdz, lai vēl neslēdz nost ūdeni un apkuri. Meitene apsolās parunāt ar vīru un turpmāk maksāt, cik būs iespējams. Izejot no pagastmājas, Lauras sirdi žņaudz neparasti dziļa sāpe, kas nespēja palikt iekšā. Meitene turas cik spēka, bet asaras ir spēcīgākas. Tās laužas ārā kā lavīna un neļauj sausā aizkļūt pat līdz mājām. Pagasta centrā paliek Lauras sāļo asaru pēdas. Kad pārodas vīrs no sava ārzemju brauciena, Laura viņam izstāsta par notikušo un lūdz turpmāk kaut ko maksāt. Bet Gata reakcija ir samērā vienaldzīga. Kad varēšu, tad maksāšu, viņš nosaka. Laura nespēja to saprast. Vīrs pērk sev jaunas drēbes,
jaunus apavus, braukā pa ārzemēm, bet nevar atlicināt kaut 10-20 latus katru mēnesi par dzīvokli. Citreiz viņš vēl prasa no omītas pensijas, bet pats ģimenei nedod neko. Gats pat atļaujas paprasīt no Lauras pabalsta un ārdās, ja sieva vilcinās ar došanu. Vienu rītu Gatis atkal prasa Laurai pāris latus. Meitenei tie ir pēdējie divi lati, kas ir viņas maciņā. Tā Laura arī pasaka un vēl piebilst, ka mājās tulīt nebūs maizes, ka šie divi lati ir vajadzīgi bērniem ēšanai. Kā Gati sāk ārdīties un kliekt, ka viņam tagad darbs stāvēšot dīkā, ka Laura pie visa būšot vainīga, ja viņš nevarēšot nopelnīt. Tad Gatis pagriežas un iziet pa durvīm, tās ar blīkšķi aizcērtot. Laura paliek sastingusi aiz bailēm. Labāk viņa būtu atdevusi vīram visu, lai tikai miers mājās. Bet nu ir par vēlu. Tagad Laura ar bailēm gaida vakaru, kad pārradīsies vīrs. Viņa nevēlas skandālus. Un viņa patiešām cenšas tos neizraisīt. Taču pat tāds mierīgs atteikums, ka bērniem jāpērk maize, izraisīja vīrā eksploziju. Tad labāk Laura klusēs vispār. Un turpmāk daļu naudas noslēps. Nav un viss. Vakarā pārodas vīrs un bez kādām ceremonijām pieprasa pārpalikušo naudu. Laura atdod visu. Vairāk viņai nav. Taču turpmāk viņa kļūs piesardzīgāka un viltīgāka. Diemžēl to prasa dzīve. Tas bija 19. Fragments no Lauras Niedres dzīves stāsta, vai baltajiem zirgiem jāpaliek sapnī.